Jūgijas tautas samtainā balss piebalsojot korim anima aizved klausītājus gadsimtiem senā pagātnē, kad par savukrastiem sauca nelielus lībiešu ciemus jūras krastā, kuros dzīvoja nepakļāvīgie lībi. Dvēseļu putnu dziesma, tā ir tā dziesma, kad savienojas tie, kas ir dzīvie, ar tiem, kas ir viņa pus jūrai, viņa pus dzīves telpai. Un līdz ar to visa tauta ir kopā. Un nav vairs jautājumi, vai mēs esam maz vai daudz. Mūzikas valodā izstāstīt arī 4 savukrastu upju stāsti un vēlreiz ir iespēja satikt Melu baronu Minhauzenu un Katrīnu II. Ideja par koncertu uzvedumu, kurā izmantot materiāli, kas radušies savukrastu apkaimē, radās kora anima diriģentei, kura sapratusi, ka par šīs vietas kultūrvēsturisko mantojumu zina pārāk maz. Man radās interesanti uzzināt, kā ir pārējie, ko mēs no šīs te savas vietas, no kurienes mēs nākam, kas mums tā kā sirdī nesās līdzi, kādas kultūras bagātības, kādas personības, kādas tautas un tam līdzīgi. Tika lasīts gan grāmatas, gan biblioteka izstudēta, gan cilvēkiem, ar cilvēkiem runāts. Un, tas tā nav tikai dziesma, tie ir patiesībā milzīgi stāsties katra tā darba. Jo tas ir tāds dārgakmenis. Tur ir, un to vajag celt ārā un skatīties. Un, jo tas ir, es domāju, ka Latvijā ir daudz lietas, par kurām mēs vienkārši vēl nezinām. Saules krastos uz skatuves kāp ap 100 mākslinieku un tās aizsāka Latvijas simtgadē veltītu kultūras norišu ciklu. Sandra Letāna, Andris Pāns, TV Spektrs.